Man prieks jūs visus šeit redzēt. Prieks, ka katru reizi uz šādiem pasākumiem arī vairāk un vairāk cilvēku piedalās. Un tiem, kas man nepazīst, kā jau Līga minēja, man sauc Aleksandrs Smirnovs, esmu Samsung apmācību vadītājs. Līdz ar to arī esmu šeit, lai parādītu jums to, ko tad mēs esam sagatavojuši februārī. Bet pirms mēs sākam, varbūt jautājums jums, kas šeit ir atnācis sagatavojies redzot kaut kādus līkus, tā teikt, un kaut ko jau zina par šīm ierīcēm. Vai jūs skata, kas zina? Plus mīnus, ja? Kaut kas ir redzēts pēc dizaina laikam, ja? Un pēc specifikācijām varbūt. Nu, lieliski, es ceru, ka jūs būsiet pārsteigti par to, ko tolīt arī redzēsiet. Papildus, mēs jau arī skatāmies tos līkus, lai redzētu, kas tad nu būs. Par to es nekomentēšu. Taču vienmēr ir interesanti, ko tad pasauli ir atklājusi, pirms mēs to vispār vēl zinām. Un līdz ar to arī mums ir kaut kāda pārsteiguma, ko šo prezentāciju veidojot, mēs arī atklājam. Un patiesībā viss, ko līkos parasti rāda, nu, ir dizains primāri, vai ne? Un tad kaut kādas specifikācijas. Bet funkcijas ir tās galvenās lietas, ko nekad īsti precīzi neprāda. Un tāpēc šodien mēs arī par to parunāsim. Pāris dienas atpakaļ es dzirdēju tādu interesantu lietu, ka mūsdienās iznāk telefoni ar dažādiem nosaukumiem. Un ir ļoti grūti izsakot, kas tad īsti ir tas pēdējais telefons. Samsungā mēs no 2020. Gada iesākām tādu tradīciju katru savu flagmanu telefonu saukt ar gadu skaitli. Respektīvi, tā mēs zinām, ka tas ir jaunākais, labākais, pēdējais telefons. Nu, un šodien arī tas nav izņēmums. Respektīvi, kā mēs zinām, esam jau 23. Gadā. Un ar šo mēs arī sākam mūsu prezentāciju. Jūsu priekšā ir Galaxy S23. Mazs video, lai parādītu, ko tad šie telefoni sevi iekļauj. Ready? So it all started when I was at a friend's party. Mia, can you send me that? Sure. Everyone keeps asking. Mia, can you send me that? Even my French neighbor. Mia! Will you send me that? Not you. Sorry, Steve. Mia. Green light. I mean, all the time. Red light. Can you send me that? I'm not making this up. Hey, can you send me that? Everyone. Sure. Nu re. Esam šajos telefonos atstājuši visu lielisko, kas klientiem patīk, ko viņi ir iecienījuši, un uzlabojuši visu pašu svarīgāko, lai galvenie mūsu telefonu performētu vēl labāk visās to izpausmēs. Dizains, kā jau redzējāt, tagad ir ļoti līdzīgs visām trīs ierīcēm. Un šeit ar prieku var paziņot, ka visas trīs ierīces būs arī visās četrās krāsās. Tātad, sākot ar mazāko S23 līdz pat S23 Ultra, visi trīs telefoni visās četrās krāsās. Šādi izskatīsies signature krāsa zaļā. Un viena no, protams, klasiskajām iecienītajām ir tātad gaistoša melnā. Tā tumšā supermelnā krāsa, kas, kā vienmēr, ir mūsu klastā. Kas tad vēl? Kas ir tas svarīgais? Protams, kā jau minēju, šis te vienotais dizains visās trijās ierīcēs, bet arī ļoti bieži mums klienti ir teikuši, ka vajadzētu liektos ekrānus padarīt plakanākus. Tādējādi mēs jau pāris gadus izlaižam mazās ierīces ar pilnīgi plakaniem ekrāniem, savukārt Ultras modelis ir vienmēr bijis ar ieliektām malām. Kāpēc? Jo tas ir lielais ekrāns, tas ir mūsu Infinity ekrāns, tātad tas principā padara dizainu skaistāku. Tātad bilde aiziet līdz ar malām. Šie telefoni, tagad salīdzinot ar iepriekšējiem, būs arī ar tādām pašām liektajām malām, bet telefoni būs kantaināki, daudz ērtāki, turami rokās. Tagad būs iespēja viņus arī paturēt rokās, uzreiz arī, es domāju, sajūtīsiet šo te atšķirību. Bet primāri flagmaņa ierīces, ar ko viņus ir svarīgs, arī ar savu izturību. Katru reizi, kad ierīces krīt, tad nebūs jāuztraucās par to, ka apstājas laiks vai sirds, kamēr tā ierīces krīt vai tad, kad viņa nokrīt. Līdz ar to,
ko tad mēs šeit esam ieviesuši? Protams, izturīgo stiklu, bet vēl izturīgāku par iepriekšējo ierīci. Gorilla Glass 2, jeb Victus 2, kas ir pa 16% triecienu izturīgāks, izturīgāks arī pret skrāpējumiem. Un tas pats klasiskais, lieliskais stiegroties alumīnijs, no kā tā tad taisa arī māju armatūra. Ārkārtīgi spēcīgs metāls, kas klāja tātad šī telefona perimetru. Pie viena esam padomājuši arī par svarīgo pasaulē un ieviesuši komponentus, kas tagad ir videi draudzīgāks. Veicām arī aptāju mūsu soctīklos, specifiski uzrunājot pārdevējus un prasījām, vai klienti un arī paši pārdevēji, viņu klienti tātad, vai viņiem ir svarīgi korporatīva sociālā atbildība vai principā interesi par vidi no uzņēmuma puses, tā ka viņi izvēlās ierīces. Un lielākā daļa, kā mums par brīnumu, atbildēja, jā, ir svarīgi, un šis ir viens no lēmumiem, ko viņi pieņem, tā kad izvēlās ierīces. Tādējādi esam arī šajos telefonos ieviesuši šos te videi draudzīgos materiālus. Krāsvielas tagad ir izmantotas tātad no augļiem un dārzeņiem, kā man patīk teikt. Pārstrādātais alumīnijs, stikls, tas pats Gorilla Glass, tagad ir arī no pārstrādāta stikla, un plasmasas komponentes atbilstoši arī krāsām, jūs varat redzēt tātad, kas no šīm te komponentēm ir telefonos ieviests. Nu, protams, Ultra, kā jau ar galveno savu atšķirīgo sastāvdaļu S-Penu, arī tā plasmasas korpus, tā tad ir no pārstrādātajiem materiāliem. Pie viena, protams, kāpēc apstāties ar telefoniem, esam to pašu izdarījuši arī ar iepakojumu. Tad 100% pārstrādāts iepakojums un tāpat arī aksesuāri. Šeit jūsu ekrānos ir arī viens no jaunajiem aksesuāriem. Tātad kaverīts, kurā var ielikt arī kredītkarte, tas neskrāpēs ekrānu, ārkārtīgi ērti pārnesājums. Bet, ņemot vērā, ka telefona ir mums tāda stilierīca, kuru mēs papildinam arī, protams, ar tātad aksesuāriem, ar vāciņiem, ir svarīgi arī, kas notiek telefona iekšienē, vai ne? Kā mēs to varam kastimizēt sev. Un te, protams, mums ir jaunā One UI 5 sistēma, jeb 5.1, 5.2, atkarībā no tā, cik ātri šie te jauninājumi izies cauri, bet pēc būtības jaunākā operātāja sistēma, kur var kastimizēt visu savu mājas ekrānu, zvana ekrānu, arī logrīkus, viss ieviests jaunajās ierīcēs, uzreiz tās ieslēdzot. Tas ir īsumā par dizainu. Parunāsim par tālāko lietu, tās ir kameras. Viens no svarīgākajām lietām mūsdienu telefonos, kas tad šajos ir ieviests. Nelielais specifikācijas laids un kas šeit ir redzams. Tātad skatāmies uz zaļajiem izcēlumiem, kas ir selfie kameras, jeb portret kameras, jeb pašfoto kameras, kuras tagad ir visos trijos telefonos 12 megapikseļu. Protams, ar mūsu super ātro dual pixel autofokus. Aizmugurējās kamerās te mums ir jau lieliskie 200 megapikseļi. Un kā mēs parasti domājam, megapikseļi taču nav tik svarīgi, vai ne? Mobilajās ierīcēs, jo vairāk ir megapikseļi, jo, iespējams atcerties no mūsu iepriekšējām ierīcēm, vairāk tos var apvienot, lai sanāktu kvalitatīvākas, gaišākas, skaistākas bildes arī naktī. Pie tā mēs, protams, arī neapstājāmies un tagad no 108 uz 200 megapikseļiem pārējot galvenajā kamerā, mēs to arī varēsim sakombinēt šos te pikseļus, lai padarītu vēl labākus nakts bildes. Nu, protams, arī mazajās ierīcēs ir uzlabojumi, kā redzam pašfotokamerai, un arī lēcu mēs tagad esam ieviesuši visos trijos telefonos ar šo te īpašu dzidro stiklu, kas nozīmē to, ka kamerā iekļūst par 2% vairāk gaismas, tātad no 96% uz 98%, un arī mazāk tiek gaismas atspīdāts no šīs te lēcas, tātad padarot tumšās bildes un gaišās bildes, skatoties uz gaismas objektiem daudz precīzāks. Nu un papildus pārsvarā, kas ir svarīgs kamerās. Tā ir bilžu kvalitāte, tātad dzidrums, nakts fotogrāfijas un arī izšķirtspēja. Cik skaistas ir detaļas, cik skaistas ir krāsas, cik labi ir izcelti sīkākie objekti. To visu mēs adresējam ar šiem te telefoniem. Pirmām kārtām jau sākot ar 200 megapikseļu kameru, kas tagad ir pieejama
S23 Ultra, un tātad 50 megapikseļi, 23 plus un 23 telefonos. Šeit, protams, Ultra ir iespējams bildēt divos dažādos, trīs, principā, dažādos izmēros, tātad 250 un klasikajā 12 megapikseļu režīmā. Ja mēs runājam par nakts foto, tad te, protams, mēs samazinām šos 200 megapikseļus uz 12,5, tātad palielinam pikseli pa 16 reizēm. Tādējādi apvienojot šos mazos pikseļus un padarot, dodot iespēju tātad galvenajai kamerai uztvert daudz vairāk gaismas. Šeit ir neliels piemērs, ko man kolēģis uzņēma staigājot pa parku. Kā tad izskatās 200 megapikseļu kamera? Protams, prezentācijā to parādīt nevar, bet mēs varam paskatīties tuvinājumā. Šī tātad ir ordinālā bilde, kā tas izskatās nelielā tuvinājumā, vēl lielākā. Un nezaudējot detaļas, mēs varam tuvināt un tuvināt līdz pat 80% un šīs te bildes kvalitāte nemainās. Runājot par pārējiem diviem telefoniem un tāpat arī iekļaujot Ultra, kā minēja, 50 megapikseļu kamera visos trijos telefonos pēc būtības. Kas ir uzlabota ar to, ka mums tagad ir 4 reizes lielāks krāsu diapazons. Tātad redzēsim gan priekšējo plānu skaisti izcelt, gan arī aizmugurējo plānu, tīpaši, ja priekšā šajā te bildē spīd spilgta saule. Un profesionāļiem arī esam uzlabojuši vairākas lietas. Ir tīpaši Expert RAW aplikācijā, kas mums ir pieejama bez maksas, ielādējot no Galaxy Store. Šeit mēs varam esam ieviesuši arī divas jaunas funkcijas. Tātad daudzkārtēja ekspozīcija, tātad varam likt divas bildes vienu uz otru. Nu, un man iecienītā astrogrāfija. Jā, varēsim tūlīt apskatīt video, kā tas strādā. Bet pro režīmā mēs varam filmēt un bildēt arī ar 50 megapikseļu izšķirtspēju, kas iepriekš bija pieejama tikai 12 megapikseļu izšķirtspēju. Ja fotografējam ar profesionālām funkcijām, tad to būsim iecienījuši arī šajos telefonos. Te neliels video, kā tad izskatās astrogrāfija. Tātad varam ieslēgt šo te funkciju un redzēsim arī zvaigznājus, tātad nelielu karti, ceļvedi, kas parādīs telefonā to, uz ko tad mums īsti fokusēties. Un varam ieslēgt šo te bildes vai kameras atvaram līdz pat 4 minūtēm, lai tas telefons ar statīvu esot, varētu uzņemt bildi 4 minūtes un to redzēsiet arī vienu no rezultātiem. Šādas te veidu bildes. Tagad var uzņemt ar mūsu S23 sērijas telefoniem. Nu, tālāk ir selfie, pašfoto un portret režīms. Kas tad šeit? Pēc būtības viena no labākajiem portretiem, kas nav mans teiktais, bet drīzāk skatoties interneta apskatus par mūsu S22 sēriju. Šeit mēs, protams, papildinājām to visu un uzlabojām vēl labāk jaunajā sērijā. Ne tikai ar nakts selfie video, kuriem tagad būs arī trešo pušu lietotņu atbalsts, tātad visas funkcijas būs pieejamas arī šajās sostīkla aplikācijās, bet šeit mēs esam izdarījuši galveno. Balstoties uz jauno procesoru, balstoties uz jaunajām skaidrākām lēcām, gan aizmugurējām, gan priekšējo, mēs esam noņēmuši pēc iespējas vairāk trokšņus. Tātad, jo zemāka gaisma, jo lielāka detalizācija. Kā redzējām arī iepriekš video, tātad arī krāsu maiņa notiek un parādās, tiklīdz mēs bildējam jau tumsā. Pēc tam, pēc prezentācijas varat pienākt pie manis, un es savā telefonā parādīšu vienu no skaistākajiem, manuprāt, selfijiem, ko es esmu uzņēmis, ne tāpēc, ka es sevi bildēju, bet tāpēc, ka tur ir lieliska ekspozīcija, tieši tāpēc, ka man bija aizmugurē gaisma. Ne, nu, ir iespējams pēc tam apstrīdēt. Un vēlreiz mēģinam to pašu. Nakts video. Ne tikai nakts video, bet te ir piemērs arī par stabilizāciju, ko redz pašā apakšā. Respi ir uzlabojusies optiskā stabilizācija divas reizes no pusotra grāda līdz pat trijiem. Kā tad tas izskatās šeit ejot un uzņemot ar šo te jauno telefonu un iepriekšējo? Kreisajā pusē tā tad ir S23 Ultra un labajā pusē S22. Galvenā lieta, kas pārsvarā ir svarīga ne tikai
filmējot video dienā, bet arī naktī, tātad cik stabili mēs to vispār varēsim pēc tam atrādīt vai savā datorā vai vienkārši soctīklos. Nu, šeit ir apkopojums kamerā. Tātad lielāka izšķirtspēja, labāki nakts video, labāka stabilizācija un izteiksmīgāki portreti. To visu pēc tam arī parādīsim mūsu piemēros, mūsu pašu ierīcēs, lai mēs, protams, varētu šo prezentāciju uztaisīt un jums parādīt. Tālāk aicināšu manu kolēģi pastāstīt par pārējiem jaunumiem. Lūdzu, Ričard. Jūs mikrofons. Paldies. Jā, paldies, Aleksandra. Mums ir palikuši vēl dažas tēmas, ko mēs varam kopīgi apskatīt, un es vēlos ar jums parunāt par veiktspēju. Ja mēs atskatāmies vēsturē, tālāk 2010. Gadā iznāca pirmais Galaxy S telefons, un paejot teju vai 13 gadiem, ir lietas, kas ir palikušas nemainīgas, tai skaitā arī tas, kas Galaxy S sērija vienmēr ir pārstāvējusi augstas veiktspējas telefonus, Un tas savukārt klientiem nozīmē to, ka viņiem ir pieejama vienmēr izcila spēļu pieredze. Un arī, ja mēs apskatāmies uz to, kādas parametras, tad nodrošina jaunais telefons. Šogad, līdzīgi kā iepriekš, ir tikai viens procesora ražotājs, bet kas ir svarīgi, šogad tas ir Qualcomm. Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 procesors, kas uz doto brīdi sevi jau ir ļoti labi ierekomendējis, Un arī, ja mēs skatāmies salīdzinājumā ar iepriekšējo paaudzi, tad tam ir ne tikai būtiski uzlabojusies veiktspēja, tai skaitā grafiskā, bet īpaši uzmanības vēlos pievērst tieši veiktspēja, kas saistīta ar mākslīgo intelektu. Un kas tad vispār ir izcila spēļu pieredze bez kvalitīva ekrāna? Līdzīgi, ka iepriekšējos S sērijas telefonos arī šeit tiek izmantots labākais ekrāns, kāds ir jebkārt bijis Samsung ierīcēs, un tas ir Dynamic AMOLED 2X displejs, kas savukārt nodrošina atsvaidzes ātrumu sākot no vienam kadra līdz pat 120, atkarībā no tā, kādas ir vajadzības. Viens kadrs ir izcila piemērots, lai maksimāli ietaupītu enerģiju, atkal 120 kadri nodrošina maksimāli plūstošu attēlu, īpaši spēlējot spēles. Es domāju, tie, kam tas ir svarīgi, viņi to patiešām novērtē. Bet svarīgi, runājot par spēlēm, ir arī ne tikai pirmās 15 minūtes līdz procesors uzkarst, svarīgi, lai mēs varam spēlēt arī vairākas stundas, lai iztur akumulators un lai arī dzēsēšanas sistēma būtu pietiekami efektīva. Un šajā sakarā tad Samsung ir spērs lielu soli uz priekšu. Dzēsēšanas sistēma visos trīs telefonos ir būtiski palielināta, un tā izmanto tvaika kameras tehnoloģiju. Un līdz ar to, ja mēs skatāmies uz S23 Plus telefonu, tad tvaika kamera ir palielināta par 2,7 reizēm. Tātad dzēsēšanas sistēma ir stipri efektīvāka. Un ko tad mums dot? Tās trīs galvenās īpašības, tad izcils ekrāns, jaudīgs procesors un laba dzēsēšanas sistēma. Tas nozīmē, ka mēs telefona energoefektivitāti varam pielāgot jebkurai situācijai. Ja uzdevums ir mazāk energoprasīgs, ja uzdevums ir vienkāršs, tad attiecīgi telefons ļoti precīzi spēja pielāgot procesoru veiktspēju, displeju vajadzības. Un ja atkal mēs spēlējam spēli, tad viss tiek optimizēts maksimālajai stabilitātei ilgtermiņa, piemēram, spēlēšanai. Paturpinot arī sarunu par displeju, līdzīgi kā iepriekšējā paaudzē, arī šim telefonam ir Vision Booster tehnoloģija, kas nu jau ir pieejama trīs līmeņos. Ko tas nozīmē? Mēs telefonu ikdienā lietojam gan mājās, gan arī kādā lietainā dienā, kad virs mums ir mākoņi, gan arī siltā vasaras dienā, kad saule spīd tā kā vēl nekad. Mums ir svarīgi, ka mēs visās šajās trīs situācijās varam izmantot telefonu pēc iespējas kvalitīvi, lai mēs redzam visas detaļas. Un arī attiecīgi telefons tad pats nosaka, kādos saules apstākļos, kādos gaismas apstākļos jūs atrodaties un pielāgo visus displeja parametrus, tai skaitā kontrastu, lai jūs redzētu tad viss jūsu attēla elements. Esam dzirdējuši arī no mūsu klientiem, ka viņi vēlētos, lai S-sērijas ierīces strādātu ilgāk no vienas uzlādes, Un mēs esam veikuši kvalitīvu darbu, esam sadzirdējuši mūsu klientus, un akumulators S23 sērijas telefonam ir palielināts. Šobrīd tie ir teju 4000 mAh, un es vēlos pievērst uzmanību tieši tam,
ka neskatoties to, ka akumulators ir palicis lielāks, korpuss praktiski nav mainījies pēc saviem izmēriem. Tad kompaktā korpusā lielāks akumulators, līdzīgi ir ar S23 Plus sērijas telefonu, tad tur arī akumulators ir palielināts un šobrīd tās ir 4700 mAh. Un ultra sērijā, kā jau ir ierasts, tad akumulators ir pats lielākais un ir 5000 mAh, kas vēl joprojām ir ļoti labs rādītājs. Vēl es vēlos ar jums parunāt par atmiņu. Esam varbūt dzirdējuši, ka mēs šobrīd dzīvojam informācijas laikmetā. Tās informācijas mums apkārt paliek aizvien vairāk, un es to jūtu arī savā dzīvē. Pārējot no viena telefona uz nākamo, es aizvien vairāk informācijas gribu pārnest no vecās ierīces uz jauno, un tāpēc ir ļoti svarīgi runāt arī par jaunajām atmiņas versijām. Ultra telefonam, kā jau ierasts, maksimāla atmiņas versija ir 1 terabaits, bet īpašu uzmanību es vēlos pievērst tieši minimālajai atmiņas versijai, kas uz doto brīdi ir 256 GB. Kas ir ļoti labs nākamais solis, un arī S23 Plus un S23 sērijai ir svarīgs jauninājums. Šobrīd šiem telefoniem būs arī pieejami 512 GB atmiņas. Ja mēs runājam par atmiņu, angļu valodā ir tāds teiciens – less is more. Atmiņas gadījumā more is more, jeb vairāk nozīmē vairāk. Tātad, iegādājoties lielākas atmiņas versiju, klientam nav jāaizdomājas par atmiņas kartēm, viņš var uzstādīt visas lietotnes, kas viņam ir nepieciešamas, un starp citu iebūvēto atmiņu var izmantot arī kā daļu no RAM atmiņas ar RAM Plus funkciju. Klients var arī aizmirst par datu glabāšanu mākoņos, viņš var būtiski ietaupīt līdzekļus, viņš var būt drošs par savu datu drošību, un viss svarīgākā informācija, kas ikdienā tiek glabāta telefonā, vienmēr ir mūsu kabatā. Un līdz ar to arī esam dzirdējuši viedokļus no pārdevējiem, ka klientiem it kā jau pietiek ar 128 GB, bet mūsu pētījuma dati rāda pretējo. Jau pēc 1,5 mēnešiem 50% no lietotājiem jau ir aizpildījuši, jau 1,5 gadiem es atvainojos, ir aizpildījuši 80% no savas atmiņas, ja mēs runājam par 128 GB versiju. Tas savukārt nozīmē, ja klients pēc pusotra gada turpina lietot telefonu, tad visticamāk atmiņa tiks aizpildīta pilnībā, kas var negatīvi ietekmēt telefonu veiktspēju, un visticamāk klientam būs jānonāk līdz brīdim, kad viņam būs jāatbrīvojas no kādām fotogrāfijām vai failiem, un, protams, tas ir nepatīkams process. Un tāpēc es arī vēlos nedaudz dzirdēt jūsu pieredzi. Es vēlos jums parajautāt par jūsu atvaļinājumu, kā jums ir veicies, kā jums ir ar fotogrāfiju veikšanu. Cik jūs daudz vidē uzņemat fotogrāfijas vien savu atvaļinājumu laikā? Nu, piemēram, ja tas ir ceļojums. Aizvien mazāk. Mēs gribam nekur nebraucamies. Ok, saprot, maz, ja? Tas varētu būt līdz 10. Vienā ceļojumā? Jā, vienā ceļojumā. Tūkstots. Labi, varbūt ir vēl kādas versijas. Īstenībā tūkstots ir arī tas skaitlis, kas vidē ir parādās. Vidēji cilvēki divu nedēļu atvaļinājumā uzņem 500 līdz 1000 fotogrāfijas. Un jūs piekritīsiet, ka tas būtu ļoti nepatīkami atbrīvoties no šīm atmiņām, tikai tāpēc, ka telefona trūkst vietas. Tāpēc es vēlos ar jums kopīgi tādu apkopojumu veikt. Ko tad nozīmē 128 GB telefona? Tad var aizbraukt 33 atvaļinājumos, uzņemt 1000 fotogrāfijas, bet 33 atvaļinājumi ir ar nosacījumu, ja telefonā neglabājās vairs neviens fails. Neviens cits attēls, neviena programma, nekas cits. Vai arī klients var atbrīvoties no visām fotogrāfijām un 16 reizes uzņemt 10 minūšu 4K video. Vai arī viņš var uzstādīt 6 liela izmēra spēles, piemēram Diablo, vai arī viņš var lejuplādēt uz savu telefonu 42 Netflix sezonas. Šajā gadījumā viņiem ir jāizvēlās. Daudz patīkamākā situācijā klients būtu, ja viņam būtu 512 GB versija. Attiecīgi, viņš tad varētu aizbraukt uz 33 atvaļinājumiem un atvaļinājuma laikā uzņemt 16-10 minūšu 4K video. Klāt nekad neatteikties no spēlēm un uzstādīt visas 6 liela formāta spēles, arī lejuplādēt 42 mīļākās Netflix seriāla sezonas, un vēl pie tam klientam paliks vairāk kā 70 GB brīvas vietas telefona. Kāpēc es vispār par to jums stāstu? Jo Samsung ir sarūpējis īpašu piedāvājumu.
Tātad iegādājoties jaunu S sērijas telefonu, klients savu atmiņu varētu teikt dubulto. Tātad iegādājoties 128 GB versiju, Samsung par šo pašu cenu viņiem nodrošinās telefonu ar 256 GB. Līdzīgi ir ar 256 GB versiju, tad klients par šo pašu cenu iegūst 512 GB versiju. Un klāt, kā jau ierasts, izdevīga atpirkuma akcija, tātad klients var nodot savu veco ierīci un samazināt cenu jaunajai ierīcei līdz pat 750 eiro. Šī ir jaunā S23 sērija, izcila kamera, izcils displejs, jaurīgākais procesors, jaunas krāsu versijas, jaunas atmiņas variācijas. Tas ir viss, kas raksturo jaunās ierīces. Un es vēlos jums tad pateikt lielu paldies par jūsu uzmanību.